Šodien ir aizvadīta otrā sacensība diena lielākajā Latvijas jūras regatē, un regatē līdzi ir devies arī mans kolēģis Jānis Pakalns. Otrajā dienā regata uzsāka ceļu uz Igaunijas pusi. Šodien starts tika dots Rīgas jūras līcī, bet finišs Salacgrīvā. Arī šodien svelme un bezvēši spēlēja lielu lomu. Lēna vēja apstākļos daudz, kas bija atkarīgs no kapteiņa un komandu meistarības. Rīt regatē savu ceļu turpinās uz Koigusti. Šī nedēļa būs tāda, kad lēns vējš mīsies varbūt ar kādām nelielām brāzmām. Iespējams, ka ar karstumu sagaidīsim arī kādu negaisu. Tas varētu būt tāds nenoteiktības un pārsteigumu pilns laiks, bet es tiešām ļoti ceru, ka mēs visu paspēsim, kur esam ieplānojuši, un arī, ka, visās dienās varēsim iedot stārķus, netērējot šobrīd dārgo degvielu. Pirms nepilnas pusstundas ātrākās jahtas jau ir sasniegušas Salacgrīvu, un šodien visātrākā bija kapteiņa Arna Remesa vadītā Nikola jahta.